tik vairprātīgi daudz dažādu šķēršļu un ierobežojumu, ar kuriem ikdienā es un man līdzīgie vecāki nemitīgi cīnās. Mēs izdegam no tā, ka svarīgi ir papīri. Es sapņoju par pasauli, kurā anemētai un līdzīgiem bērniem būs vieta. Nav viena tāda punkta, kurā es varētu teikt, ka pēkšņi kaut kas mainījās. Visu laiku ir, nu kopš paša sākuma ir bijis tā, ka ir mazliet citādi bijis nekā, nu nekā varbūt vairumam. Jo viņa arī piedzima kā mazākā daļa bērnu, viņa piedzima tādā veidā, ko daktere sauc par tulpiļguļu, jeb ar dibenu pa priekšu. Mēs viņu mēģinājām apgriezt. Bet viņa tā kā nolēma, ka ne, viņa būs pasauli skatīsies citādi nekā vispārējie. Un tad līdz ar to bija dažas problēmas, kas vienkārši bija jau jārisina kopš paša sākuma. Nu, tīri tā, lai tas būtu arī ar fiziskā ķermeņa attīstību, jo no sēdēšanas bija tāda tā kā vairāk saspringta un nospiesta plecu daļa, kas prasīja masāžas un visu kaut ko jau no paša sākuma. Un tad tā kā aizkavējās klasiskā attīstība, tur tāda rāpošana un celšanās kājās un tāda staigāšana. Un tad mēs kopā ar ģimenes ārsti sākām meklēt, kas varētu būt par iemeslu. Mēs nonācām arī pie ģenētiķiem, un tad, kas veica analīzes, tad nu, tur bija tāda sarunas vairākas, jo tad viņi parasti caur sarunām ar vecākiem, kur līdz ir jāņem arī vecvecāku foto un vēl kādu radinieku foto, tad tādu plašāku ainu par ģimenes un dzimtes kopīgu anamnēzi. Bet tur nekas tāds ļoti dišs neuzrādījās. Uzrādījās vien, ka ir vājas locītavu saites, kas nozīmē, nu, ka mēs bijām pareizi rīkojušies jau visu laiku, tad vingrojot un darbojoties, tad stiprināt muskuļus, lai tās locītavu saites varētu darīt to, kas tam jādara, tad bērns sākt rāpot un staigāt. Un tad tas notika tā kā gandrīz vienlaikus. Viņa tā kā gan rāpoja, gan staigāja, gan tur celās un tā. Un jā, aizkavējās valodas attīstība. Un tad ir tā interesanti, jo bieži vien, nu, ko cilvēki arī tagad vēl saka, nu, tu nesatraucieties, un taču tur arī manējais sāk runāt vēlāk un tur tā. Bet vecākā māsa bija no tādām, nu, pļāpīgajām, mazām meitenēm, nu, kopš dzimšanas, un tad mums bija viena brīdi ģimenē tāds jociņš, nu, labi, jūs tagad visi gribat zināt, kad meita runās, un tad, kad viņa sāks runāt, viņa to darīs noteikti ļoti daudz intensīvi, tāds arī ir šobrīd, un tad jūs teiksiet, vai tu vari kādu brītiņu drusciņu paklusēt, un tad vēl šādas lietas, kur kopā bērnu slimnīcā tika taisīta dažādi izmeklējumi, to skaita arī magnētiskā rezonanse. Un tad nervu impulsu pārvades pārbaudē, un tad vēl šis tas, tad pa vidu mēs trāpījām ar pie kādu no speciālistiem, kur vienā brīdī izskanēja arī tāds vārds autismus, bet nu, tā kā garām ejot, jo līdz tam tas viss skaitījās jaukt attīstības traucējumi, tā kā ekspresīvās valodas traucējumi, tas nozīmē uz āru, tā kā lēnāka runas attīstība. Un jaukt attīstības raucēni, tāpēc, ka kavēta ķermeniskā attīstība motorā. Un jā, un tad mēs ap kādu 3 gadu vecumu nokļuvām dienas stacionārā, bērnu Gaiļezerā, kur tad bija nosūtījums. Un tad līdz pat 7 gadu vecumam reizi gadā mēs tur izgājām kursu, tas tā kā vairāku mēnešu garumā sanāk. Pēram 10 nedēļas, tad tur ir dažādi speciālisti bijuši, tur gan logopēds, gan fizioterapēds, ergoterapēds, mūzikas terapija. Nu,
Jā, tādas. Tā kā, un paralēli vienmēr mēs turpinājām visu to, ko var tā kā, turpināt atrast vēl. Tas tādu baigo menedžmentu prasa saprast, kur tu var tikt pie kāda speciālista, jo rindas ir pamatīgas. Man liekas, nekas baigi nav mazinājis arī tagad. Tik, cik es zinu, kas ir jāturpina joprojām, tad atrast to speciālistu, saprast, vai pie viņa drīkst nākt arī tad, kad ir beigušās NVD noteiktās vizītes, kuras drīkst izrakstīt rehabilitologs, ko drīkst izrakstīt to šo ģimenes ārsts, un tad tā kā, vai tas speciālists pieņem arī maksas vizītes, jo ir dažādās medicīnas iestādēs, dažāda politika ir, kur viņi tikai ņem NVD vizītes, 10 reizes beidzās, viss beidzās. Un stāvi atkal nākamajā gadā, jo vairāk kā 10 reizes gadā tev nepienāks. Un tad ir ļoti daudz, kas atkarīgs no tā, vai vecāku maciņš kaut ko velk vai nevelk, speciālistus atrast var vai nevar, tā veiksmīgā loza vai rinda kaut kur, kur sanāk un kur nesanāk. Un tad tā kā 4-5 gadi, tad viņa sāka runāt un dziedāt. Bet pareizi sakot, viņa sāka dziedāt tautas dziesmas, ko viņa darīja bērndārzā, un tad vienlaikus sāka arī runāt. Un tas jau projām skaitījās apakšā zem jauktiem attīstības traucējumiem. Un paralēli es sāku lasīt vairāk un interesēties par autismu, jo man darba dēļ bija jārediģē grāmata, es esmu redaktors nu, tā kā savā darba dzīvē. Un tad manās rokās nonāca manuskripts, kas bija jārediģē, kur tas bija autobiogrāfisks stāsts, kur mamma stāstīja par savu dēlu, kuram arī tā kā tika atklāts autisms. Un tad es sāku meklēt arī šeit uz vietas vairāk informāciju. Un autisma apvienība tanī laikā rīkoja dažus seminārus un bija arī konference. Un tad es tā kā gāju klausīties un no vienas puses tā kā jā, šis tas atbilda. Un mēs domājām ar vīru, vai mēs tā kā kaut ko mēģinām saprast un interesēties tālāk līdz diagnozē. No otras puses īsti, ja nē. Nu, tā kā meitē šobrīd ir 12 gadi un vasarā būs 13, tas bija tāds posms, kad bija ļoti maz arī speciālistu, kuri ir tiesīgi noteikt diagnozi un veikt attiecīgi arī psiholoģisko izpēti, tā kā ADUS testu, kas ir viens no pamata tā kā instrumentiem, ar ko var noteikt. Un arī atbalsta bija ļoti maz, jo ja tu nebija tā kā ar ļoti smagiem traucējumiem vai tā kā ļoti izteiktu autismu, tad īsti arī, nu, jā, tev ir diagnoze, bet atbalsta jau pretī arī nav. Tu dari tik un tā to pašu visu, ko tu dari ikdienā, bet labi, tev ir diagnoze. Un tad vēl diezgan bija arī tāda liela stigma par to, ka, nu, ka cilvēkiem bija vairāk priekšstats, ka tie ir pilnīgi tādi, kas tā kā bēg prom no sabiedrības. Nu, viena ir lietus vīrs, tā filma, un otrs, ka tie tādi arī dīvaini, kas kliedz un bļauj un liedz zem galda un vispār nerunā. Un, nu jā, un tad tā izšķiršanās tāda, un ir, nu nav viegli arī pieņemt to lēmumu, cik tālu rakt savā dzīvē, cik tālu mēģināt saprast, kas īsti ir, jo nav nekāds noslēpums, ka, lai arī kāda būtu diagnoze bērnam un ar kādu kaiti nāk to sastapties vecākiem un dīlot, ir, nu, ir jāsaprot, ir jāpieņem. Tur ir tirgošanās fāze, tas tā kā tās sērošanas, visas piecas pakāpes, un tad ir tā kā tā pieņemšanas un rīkošanās, un tad, ja nu izsērot un saprast to, ka ir tā, kā ir, nu, tad tas prasa laiku. Un prasa arī saprast iespējas un kur iet, ko darīt. Un tad mēs sapratām, ka mēs dodamies uz saskarsmes prasmi grupiņu, ko arī organizēja autisma apvienībā. Un tad, viņas, tad tā saskarsmes prasmi grupiņas vadīja Līga Bērziņa, kas ir autisma apvienības vadītāja tagad. Un no klieniskā psiholoģa Zana Kronberga, kas tolaik arī bija viens no cilvēkiem, kas bija tiesīgs veikt, nu, kas bija apmācīts un tiesīgs veikt to ADUS testu. Un tad uz to saskaras prasmi grupiņu, lai piedalītos un saprastu, kurā grupiņā ar kuriem bērniem kopā labāk, bija jādodas uz tādu individuālu sarunu. Un,
Jā, tad kursa laikā bija tāpa skaidrāks, vai, piemēram, tuvākajā grupiņā, vai tur pagaidīt, ka tā viena beidzas, nu, kuri bērni labāk sadarētos kopā. Un tad tajā sarunā mēs tanī reizē nu, runājāmies ar psiholoģiju, un meita blakus spēlējās, un viņa tā uzdot tā tieši jautājumu, vai jums tā kā, nu, ir diagnoze, un es saku, nu, jā un nē, ir jaukta attīstības traucējumi, bet tāds... Un viņi saka, bet šeit ir visas pazīmes, nu, ka tas ir autiskā spektra traucējumi. Un viņi saka, man, ka viņas prāti būtu noderīgi tomēr saprast un tad tikt arī līdz tā diagnozē. Un, jā, un tas bija tas brīdis, kad tā kā, kad mēs sākām to ceļu pie diagnozes. Un tas arī nav nemaz tā tik vienkārši, jā, tad tas prasa to adas testu, tas prasa... klīniskā psihologa to izpēti, tas prasa intelekta testu veikt, un turklāt joprojām autiskiem bērniem, kam tiek veikts intelekta tests, tas tā kā pastāv risks, ka viņi netiek īsti reālai situācija atbilstoši novērtēti, jo visi intelekta testi, nu, izplatītākais, kas ir zināms, ir Veksler tests, ir paredzēti verbālu cilvēku, tas ir labi runājošu un valodu saprotošu, tā kā tieši verbālu cilvēku testēšanai un izpētes veikšanai. Ja ir tā, ka ir aizkavējusies dažādu iemeslu dēļ, kam varbūt garīgās veselības traucējumu dēļ vai kam, piemēram, tā autisma iezīmju dēļ. Valodas attīstība, valodas izpratne, valodas lietojums, tad tas nozīmē, ka viņiem realitātē uzrādās uzreiz sliktāk intelektuālās attīstības rādītāji nekā viņiem ir. Jo ir lietas, ko vienkārši viņi nemāk lietot vai nesaprot, tāpēc, ka viņi, nu, autiskās smadzenes citādi attīstās un citādi veido saziņu, valodu. Nu, lūk, un... Jā, un tad tā diagnoze autisms, autiskā spektra traucējumi, tad tāpa 6-7 gadu apmēram tajā vecuma posmā. Un paralēli mēs domājām kārtot vai nekārtot invaliditāti. Un tam visam arī parasti nāk sabiedrībā gana daudz stigmas un gana daudz tādu negatīvu emociju līdz iezīmi, tādu negatīvu vērtējumu, tā sabiedrības attieksme nav nekāda pošā. Kas vēl tā kā kavēja arī diagnozes noteikšanu. Viņa ir netipisks autiskais cilvēks, jo viņai patīk cilvēki, viņa iet klāt un viņa sasveicinās, viņa jautā un tad viņa nosauca savu vārdu, viņa parasti jautā, kā tev sauc. Man sauc tā un tā. Un tad tas no vienas puses, kā mēs smējamies, ir spožums un posts, jo nu, viņa nespēja novērtēt apstākļiem un situācijai atbilstoši to, kāds cilvēks viņa ir pretī. Viņa automātiski lielākoties pieņem to, ka tas cilvēks ir labs. Nu, viņa gan filtrē, un no bērnības to vienmēr ir filtrējusi, jo ir cilvēki, kuriem viņa tūmā neiet un neies, ar kuriem viņa nesarunāsies un pie kā viņa nepaliks. Jo arī bērnībā bija tā, ka viņa vai nu nedeva roku vai gāja pavisam prom, ja bija kādreiz telpā kāds ienāca vai sabiedrībā kā transportā iekāpā. Jā, bet, nu, kāpēc, piemēram, viņa nevarētu kaut kur doties viena, ja tā nebūtu Rīga, kurā mēs dzīvojam, varbūt kāds mazāk, nu, kāda mazāka vieta. Es pieļauju, ka viņa daudz ko vairāk darītu arī pat un patstāvīgi, bet, piemēram, Rīgā es nekad nezinu, kas būs tas cilvēks un kādi ir viņa nodomi, ja viņa ar kādu sāk sarunāties. Vai viegli būt sabiedrībā? Ar meitu drīzāk jā. Jo, kā jau teicu, viņa ir no komunikablajiem autiskajiem cilvēkiem, un vēl tā pirmā emocija, ar kuru viņa parasti ienāk telpā, ir ļoti pozitīva, un tad viņa ienākot, viņa avansā pārējiem dāvā pozitīvu tādu priekšstatu par sevi. Un tas lielākoties arī nu, saglabājas, tāpēc nu, ar viņu, jā, jo mēs arī esam centušies
daudz kur doties un iet gan uz pasākumiem dažādiem, bet vienmēr būdami gatavi, kā ar jebkuru mazu bērnu, arī ar vecāko meitu mēs bijām gatavi. Nu, mēs apmeklējam teātri izrādi vai mēs apmeklējam koncertu, mēs iegādājamies biļetes tuvāk izejai un vienmēr esam gatavi doties ārā, ja kādam ir par grūtu vai daudz. Un nevis tāpēc, ka tur, nu, ko citi padomās vai tā, bet kopumā, nu, arī bērnam ir grūti, arī man ir grūti, ja sanāk neveiksmīgi. Un pasākums, lai kāds tas būtu, ir tāpēc, lai no tā būtu labas emocijas. Un tad kopumā, ja sanāk par grūtu, tad mēs varam vienmēr atkāpties. Nu jā, tātad mēs esam paralēli kopš mazām dienām gājuši. Brīnišķīgi iespēja bija spīķeros koncerti, patiešām maziņiem, kur tad ir brīva atmosfēra, kur var uz spilveniem sēdēt. Un turpat mammai vai tētim blakus, un turpat ir mākslinieki. Un turpat arī stāsta, kurā brīdī aplaudēt, kurā brīdī ko darīt. Un tā, nu, tā kā pat rusciņai esam gājuši uz kīno tāpat, un esam braukuši arī ciemos. Un ko mēs atklājām, piemēram, dodoties ciemos pie radiem, ka ir labi, ja mēs ierodamies vien no pirmajiem, un tad, nu, viņai ir iespēja adaptēties tajā vietā. Un tad tie pārējie, kad atnāk, viņi tā kā gandrīz, nu, kamēr ir mazāk, mēs smējamies, viņi tā kā nāk ciemos tad pie meitas, lai arī viņa ir atbrauks pati ciemos, un tad tie pārējie arī atnāk ciemos. Un, nu jā, un vienmēr tajā brīdī, kad ir par grūtu, tad, nu, mēs esam devušies prom. Jo nav jau nevien, nu, tā kā, tāpēc, ka es kaut ko ļoti gribu iedzīvot, vai tāpēc, ka radinieki grib, lai mēs ļoti kaut kur paliekam un tā kā turpinam, ja bērnam ir grūti, nu, prātīgāk ir doties prom. Un katru reizi paturot prātā, ka to laiku var paildzināt drusciņu un skatīties, kas bija tas, kas, piemēram, kaut kad nenostrādāja, skatīties bija to, kas nostrādāja, un tad mēģināt to likt kopā. Tas tāds baigais menedžments visu laiku ir skatīties, būt gatavam reaģēt, sabiedrībā būt gatavam reaģēt, sabiedriskajā transportā būt gatavam reaģēt. Mēs esam saņēmuši aizrādījumus, kad viņa bija mazā, ka viņa dziedāja tautas dziesmas. Es jau teicu, ka viņa sāka vispirms dziedāt un tad runāt. Un bērndārzā viņa bija mācījusies brīnišķīgi daudz latviešu tautas dziesmas. Manuprāt, viņa zina joprojām tautas dziesmas, jo viņai ir superīga atmiņa, joprojām vairāk nekā vairums pieaugušo. Nu, mēs zinām tur vienu pantiņu parasti, kurai tautas dziesmē viņi toties zina to tautas dziesmu līdz beigām. Un, nu, viņi tā kā tuvu folkloristu daudzumam, bet jā, mēs braucam uz bērnu Gaiļezeru 21. Autobusā. Viņi sāk dziedāt un tad tāds dusmīgs tantes, kas tad tā dara, kurš tad tajā autobusā dzied. Un tā, un tad tā ir bijis tāda baigā skola vienmēr mēģināt uzaudzēt sev ādu biezu. Ja saprast, kurā brīdī atbildēt, kurā brīdī neatbildēt. Ir dažādi bijis, ir situācijas, kurās esmu teikusi tā kā neko. Ir bijušas situācijas, kurās atkarībā no cilvēka, kurš ir pretī, taškārt ir nācies teikt, ka piemēram, es atceros, jā, veikalā situācija, kur bija, kurš tā tik skaļi klaigā, es saku, viņa priecājas par to, ka viņa beidzot prot runāt, un viņai sanāk runāt, un tad bija tāds firma kundzīt, nu, es jau neko negribēju, es jau tā, bet tā jau nav tur tās, un tad, nu, jā, tās situācijas ir dažādas, dažkārt ir bijis tā, ka kāds kaut ko tur baksta, un tur tā, tā metena ir slīma, un vēl, nu, viņa dzied, un ko nozīmē slīma? Es jau neko negribēju. Nu, ir dažādi, jā, cilvēki. Nu, tad viņa bija maza tanī laikā, kad tas bija vēl ļoti, ļoti mazas informācijas par autismu, jo, man liekas, kaut pat 4-5 gadi, tad, kad sākās vairāk projekti arī Eņģeļi pār Latviju, kur tieši bija, kur tika vākti līdzekļi bērniem ar autismu rehabilitācijai, un parādījās viena no pirmajiem abu terapeitiem. Es arī izgāju mācības nepilnu 3 gadu garumā arī praktizēju, un tad es sapratu, ka man ir par grūtu kopā būt gan apterpētam, kas palīdz citiem saprast pasauli un tā kā iemācīties tādu to, nu, tā kā tās prasmes, kas pietrūkst, un tā kā būt mammai vēl un vēl arī redaktoram, un tad jā, viens ir, jā, pietrūkst, otrs
Es domāju, ka ir daļa arī nevēlēšanās, vienkārši nevēlēšanās uzskati no ģimenes, kas nāk vai kaut kādi, kur liekas, ka ir jābūt tā, nu, kā man liekas, ir jābūt pareizi un necitādi. Un, tā kā citāda dzīve netiek pieņemta. To mēs, man liekas, ļoti labi varam redzēt arī saistībā ar citiem jautājumiem. Tas nav jābūt tikai par slimošanu un par diagnozēm. Un ir kam pietrūkst informācijas, ir kam pietrūkst varbūt emocionālās inteliģences mazliet, ir kam pēkšņi iedegās prātā lampiņa, tad, kad pašiem ģimenē vai rados kaut kas notiek, un tad viņi tā kā saprot, kas ir tas, par ko tie cilvēki, tur, nezinu, attālāki māsītes brālēni, vai tur ir kaut ko teikuši, un ar ko viņi ir cīnījušies savā dzīvē, audzinot bērnu ar īpašām vajadzībām vai audzinot bērnu ar autismu. Un es to laikam piedzīvoju tagad pavisam nesen, sanāca saruna ar savu mammu un brāli, kur brālis bija ar kādu no maniem klases biedriem runājis. Un tas bija iespējams pēc tās sarunas, kuras piedalījos pirms teātra zip sarunā pirms izrādes savādās atgadījums ar suni naktī. Tas bija tas, par ko es gribēju runāt, bet par izrādi. Un tad tas klases biedrs bija teicis, ka viņam bija licies, jo es nemēdzu par sevi daudz runāt, bet laikam kaut ko viņš bija jautājis, ja mēs šad un tad satiekamies ar klases biedriem tā pavisam uz kādu brītiņu. Un, nu, ka es tā kā kaut ko, viņa prāta bija par daudz teikusi, ka ir grūti, un tad viņš bija tā noteicis, ka viņš tikai tagad bija sapratis tā kā kaut kādu daļu no tā, kas ir tas, kas ir. Un jā, par izrādi savādās atgadījums ar suni naktī, tas man un vīram, tas bija tāds pamatīgs pārdzīvojums, jo tā izrādes iznākšana sakrita ar brīdi, kad mēs uzzinājām diagnozi. Un mēs aizgājām, zinot, ka tas varētu būt smagi. Es to izrādīju uzskatu par absolūti brīnišķīgu joprojām, arī pirmajā reizē, un tad tas bija tāds ieskats, potenciālais ieskats tajā, cik ļoti autiska cilvēka dzīve var atšķirties no mums, no neirotipisko cilvēku dzīves, pasaules uztveres redzējuma, smadzeņu darbības, jo viņi jau nav slimi, viņi vienkārši daudzas lietas uztver, redz, sajūt citādi, atšķirīgi no mums, viņiem ir citas prioritātes. Ja neirotipiskam cilvēkam prioritāte ir sociālā saziņa starp cilvēkiem un ienākot telpā, maz bērns, kas ir neirotipisks bērns, kas pirms meklēs otru cilvēku, tad autisks bērns nemeklēs cilvēku. Viņa acis pamanīs priekšmetu lietu, formu, krāsu, kas viņu interesēs. Nu, lūk, tad izrāde ir tā, kas man izsauc asaras joprojām. Es viņu pirmoreiz skatoties raudāju mēs abi divi. Tagad arī pirms izrādes, pirms sarunas gatavojoties, man bija iespējas palūdzu noskatīties vēlreiz. Un skatījāmies arī pēc tam kopā visi un parādījām arī meitai. Bija ļoti interesanti vērot, kā viņa reaģēja uz galveno varoni. Jo viņa bija pilnīgi... Viņa tā kā saplūda tais emocijās un reakcijā ar Kristoferu. Un tad, kad runāja kāds cits no izrādē darbojušām personām, nu, tad viņa bija skatītājs parastais. Un tādī brīdī, kad atkal runāja Kristofers, viņa bija Kristofers. Un ja man kāds saka, ka autiskam cilvēkam, to es pieredzēju arī tad, kad es strādāju ar autiskiem bērniem, ja man kāds saka, ka autiskam cilvēkam nav emociju, ka viņi nemāk izrādīt emociju, ka viņi tā kā nezin, un tā, nu, ka viņi ir nejūtīgi, nesaprotoši, un tā, tad es mēdzu atkarībā no situācijas, jā, vai nu, mēdzu arī sadusmoties iekšēji, jo tad tas ir kārtējie stereotipi, kas mums ir tādi iebaroti, jo
Viņiem ir emocionālā pasaule ļoti dziļa un ļoti bagāta. To es esmu piedzīvojusi un piedzīvoju katru dienu. Jautājums ir par to, vai viņiem ir bijis iespēja iemācīties, saprast sevi, savas emocijas, kas ir tas, ko viņi jūt. Un vai viņiem kāds ir palīdzējis iemācīties izrādīt šīs emocijas. Nosaukt tās vārdā. Es sapņoju par pasauli, kurā anemētai un līdzīgiem bērniem būs vieta. Vienai daļai sabiedrības patīk domāt, ka mēs taču darām visu, lai viņiem būtu. Mēs esam tik labi, ka mēs tur tā un šitā tur ziedojam, vai mēs tur piedalāmies projektos, mēs baig atbalstam. Mēs tur šitā un tā viņiem tur nākam pretī. Bet realitāte ir tik vēprātīgi daudz dažādu šķēršļu un ierobežojumu, ar kuriem ikdienā es un man līdzīgie vecāki nemitīgi cīnās. Mēs izdegam no tā, ka svarīgi ir papīri, cipari, stereotipi, priekšstati, pavisam par kaut ko. Bet nav svarīgs cilvēks. Konkrētais cilvēks nav svarīgs. Un tāpēc ir tā, ka it kā ir, un pēc papīriem es zinu, ka ir skaisti, bet realitātē nekas nav skaisti. Lielākā daļa foršo stāstu vienmēr sākas ar par spīti tam un tam mums izdevās. Par spīti tam un tam mēs to tomēr izdarījām. Lai vai cik būtu grūti un lai kā no sākuma mums neticēja, mēs pierādījām, ka mēs varam. Un tā kā es to sākuma daļu teikumiem gribētu minimizēt. Lai nav tā, ka ir par spīti, lai nav tā, ka visu laiku ir jācīnās. Jo, ja tās lietas, kas ir sarakstītas uz papīra, strādātu realitātē, tad būtu daudzkārt vienkāršāk. Un tad man tas sapnis šķistu reālāks.